Re, viss ēters ir te! Labrīt, šobrīd pārsvarā skaidras debesis, rīta agrumā vietām bija sabiezējusi migla un jāpiebilst, kā arī šorīt. Pāvilostā, tāpat arī daudzviet Vidzemes augstienē, gaisa temperatūrai pietuvojoties 0 grādu atzīmei, pārspēc šīs dienas augstuma rekords. Un siltāk šis rīts Ventspils pusē, kur pat laban gaisa temperatūra plus 8, plus 10, citviet Kurzemē no plus 2 līdz plus 5, valsts vidienē plus 7, plus 8, Vidzemē rīts ir dzestrāks no plus 1 līdz plus 3, vietām līdz plus 5 grādiem Latgalē, kur mākoņu ir nedaudz vairāk, šobrīd gaisa temperatūra plus 5, plus 6 grādu robežās. Dienas laikā būs mainīgs mākoņu daudzums, diena lielākoties bez nokrišņiem, bet vakarpusē gan iespējams arī īslaicīgs. Lietus valdošais būs lēns līdz mērens rietumu puses vējš un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā no plus 14 līdz plus 16 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, piepilsētā termometra stabiņš noslīdējis līdz plus 6, plus 7 grādu atzīmē, pilsētas centrā plus 8. Dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 14, plus 16 grādiem, diena lielākoties saulaina, nokrišņi.